So you don't think my Latvian is good enough to preach on my own? Bet tev liekas, ka man latviešu valoda nav pietiekoši laba, lai es pats sludinātu. I assure you it is not. Bet tā tiešām arī ir. Viņa nav pārāk laba. I'm so happy to be with you. Esmu ļoti priecīgs būt kopā ar jums šodien. I began my trips to Latvia in the year 1999 or 2000. 99. vai 2000. gadā es sāku savus ikgada ceļojumus uz Latviju. The first bishop, Jānis Smits, was a good friend. Un tajā laikā bīskaps Jānis Šmits bija mans labs draugs. And then I met the second bishop, Pēters Poliķis. Un tad es iepazinos ar nākamo bīskapu Pēters Proģi. And was invited to become one of the instructors at the BPI. Un mani aicināja par vienu no pasniedzējiem Baltijas pastorālajā institūtā. And Carlos, I can't remember if you were in those first few years or not, but I clearly remember both Carlos and this young man, Thomas, as my students. Jā, es atceros, ka gan Kārlis, gan Tomas bija mani studenti. And good students they were. Un viņi bija labi studenti. And I trust that you are blessed as Carlos pastors you and as Thomas assists. Un es ceru, ka jūs saņemat tās svētības, ka Kārlis ir jūsu mācītājs un Tomas ir viņa palīgs. And it's always a joy for me to come back. Un man vienmēr ir liels prieks būt šeit atpakaļ. Carlos, church, thank you for having me. Kārli un draudze, paldies, ka jūs mani esat uzņēmuši. And you as well, Thomas. Un arī tu, Tomas. I would like to center our remarks this morning out of the passage that Pastor Carlos read from Matthew chapter 9. Un es gribu nedaudz parunāt vairāk par to raksturvietu, ko Kārlis šorīt nolasīja no 9. Mateja nodaļas. 4. Carlos just gave me permission to preach till 4 o'clock, so relax. Tomas tikko man ļāva sludināt līdz 4:00, tā kā iekārtojieties ērtāk. From this text, I just want to lift out 3 ideas. No šīs raksturvietas es gribu izcelt tādas 3 idejas. Method, Metode, pieeja, message, vēsts and motivation. Un motivācija. Method, message, Metode, and motivation. Vēsts un motivācija. And Jesus was going about all their towns and villages. Un Jēzus devās uz visiem viņu ciemiem un uz ciematiem. Isn't that an interesting observation? Vai tas nav tāds interesants novērojums? Because if we were doing it, Ja mēs to darītu, we would do it quite differently. mēs to darītu nedaudz savādāk. We would come to a town. Mēs ierastos kādā ciematā. We would find a lovely building. Mēs atrastu kādu skaistu ēku, that had good heating, kurā būtu laba apkure, excellent air conditioning for the summertime, vasaras laikam atbilstoša gaisa kondicionēšana, a good location where traffic flowed, un labā lokācijā, kur daudz tādas laba satiksme būtu. and then we would find a wonderful pine sign painter. Un tad mēs atrastu kādu, kurš varētu uzzīmēt tādu ļoti skaistu zīmi. And if you were under 30, you would find someone who could do these neon signs. Un ja mēs cītīgāk pameklētu, mēs atrastu kādu, kurš varbūt var uztaisīt tādu neona zīmi. And we would have them put on the sign. Un tad mēs palūgtu, lai viņi uzstāda šo te zīmi. Church. Draudze. Meeting on Sundays. Tiekamies svētdienās. 11 o'clock. 11. Please come. Lūdzu, nāciet. You're welcome. Jūs esat laipni gaidīti. And we would open the door at 11 o'clock on a Sunday morning. Un svētdienas rītā mēs atvērtu durvis 11:00. Surprised to find out that no one came. Un būtu pārsteigti atklāt, ka neviens nav ieradies.
Jesus' method is very different from this one. Jēzus pieeja tam visam ir ļoti atšķirīga no šīs, ko es tikko noraksturoju. He went about all their towns and villages. Viņš gāja pa visām pilsētām un ciemiem. The fundamental difference is this. Un fundamentālā atšķirība ir šāda. We have a certain expectation of bringing them to us. Un mums ir kaut kāda ekspektācija. Mēs sagaidām, ka viņi nāks pie mums. And Jesus' method was for us to go to them. Un Jēzus metode bija, ka mēs dodamies pie viņiem. We're not saying that church and church meetings are unimportant. Es negribu teikt, ka draudze un draudzes sapulces ir mazsvarīgas. Worship is an essential element in our spiritual growth. Un kopēja pielūgsme ir tā ir centrāla loma mūsu garīgajai izaugsmai. But often what we do in church is quite strange to someone who's never been there before. Bet bieži vien tas, ko mēs darām draudzē, liekas dīvaini tam, kurš varbūt draudzē nekad nav bijis. And very often they wouldn't come. Un ļoti bieži viņi vienkārši neatnāktu. Because they don't know what happens in there. Tāpēc, ka viņi nezina, kas tur notiek. Those people Un tie cilvēki are not normal. nav normāli. I'm not going in there. Es neiešu tur iekšā. Can you hear the words of Jesus echoing? Vai jūs dzirdat atbalsojamies Jēzus vārdus? Come, follow me. Nāc un seko man. And he went about all their towns and villages. Un viņš gāja pa visām pilsētām un ciemiem. Now maybe we can think of this in a slightly different way. Un varbūt mēs varam to aplūkot nedaudz no citas skatu punkta. Maybe we're not going to go to the next town. Varbūt mēs neiesim uz nākamo pilsētu. But is there something we could do to exemplify Christ and his life-saving message at such a place as Remi? Bet varbūt ir kaut kas tāds, ir kāds veids, kā mēs varam atspoguļot Kristus mīlestību, piemēram, Rimī. That checkout clerk is a captive audience. Tas kasieris ir tava auditorija. She can't go anywhere because she has to tally up all of your goods. Viņa ir tā kā iestrēgusi tur, viņai nav kur aizbēgt, jo tāpēc, ka viņai ir jāsaskaita visas tavas preces. And maybe going to the next town or village is going to Remi. Un varbūt iet uz blakus esošo pilsētu un ciemu patiesībā nozīmē iet uz Rimī. And at the end of our transaction with her, Un tad, kad viņa visu būs saskaitījusi, we smile. mēs uzsmaidam. You can remember smiling, can't you? Atcerieties, ka jūs varat spējat smaidīt, vai ne? It used to be. Vismaz agrāk tas bija tāda ierasta prakse. Rip the mask off very quickly and go, ah. Noņemiet ātri to masku un pasmaidiet. Or maybe we look her in the eye Bet varbūt, ka mēs varam ielūkoties viņas acīs and very quickly say, un ātri vienkārši pateikt, God bless you. lai Dievs tev svētī. I did that the other day. Es pirms pāris dienām to izdarīju. You could see the curiosity. Tur varēja redzēt tās kasieres sejā tādu ziņkāri. Maybe we can't go to the next town or village. Varbūt mēs nevaram doties uz nākamo pilsētu vai ciemu, but maybe we're going to, from an American point of view, a nice restaurant, cafe. bet varbūt, ka mēs varam aiziet uz kādu skaistu restorānu vai kafejnīcu. A nice restaurant and cafe. Jā, tādu skaistu restorānu vai kafejnīcu. Like Lido's. Kā piemēram Lido. And we have an opportunity. Un mums ir iespēja, Because did you realize that the person serving the food behind the counter tāpēc, ka varbūt jūs esat ievērojuši, ka tas cilvēks, kas pasniedz jums to ēdienu, they're a captive audience. tā ir iesprostota auditorija.
God bless you. Lai Dievs tev svētī. And you can get really wild with this. Un tu vari arī kļūt ar to tā kā mežonīgs. You could say something like, Jesus loves you. Tu vari pat pateikt kaut ko tik traku, kā Jēzus tev mīl. They might think you're a bit strange. Viņi varbūt padomās, ka tu esi nedaudz dīvains. Well, in fact, they might think you're a lot strange. Patiesībā viņi droši vien domās, ka tu esi pilnīgi dīvains. But they're going to remember it. Bet viņi to atcerēsies. And he went about all their towns and villages. Un Jēzus gāja pa visām pilsētām un ciemiem. Maybe he went to the office. Varbūt viņš gāja uz kaut kādu kabinetu ofisu. Maybe to the pharmacy. Varbūt uz aptieku. Maybe to fill in the blank. Varbūt un lietas daudz punktu tur. It is us, Tie esam mēs, the living example of Jesus, dzīvie Jēzus Kristus piemēri. going to where they are. Mēs ejam tur, kur ir cilvēki. Because in most cases, Jo vairumā gadījumu they're not going to come to us. viņi nenāks pie mums. I think it was Friday evening. Man liekas, ka tas bija piektdienas vakars. Thomas tried to kill me. Tomas mēģināja mani nogalināt. I am from California. Es esmu no Kalifornijas štata. It never rains in California. Gan drīz nekad nelīst Kalifornijā. It never gets freezing cold in California. Un nekad Kalifornijā nav temperatūras zem 0 grādiem. And he took me Un viņš mani aizveda to the Latvian-Netherlands football game. uz Latvijas-Nīderlandes futbola spēli. To my shock, Un es biju tik pārsteigts, it was not an indoor stadium. ka tas nebija tā kā iekštelpu stadions. And it was very cold. Un bija diezgan augsti. And I was amazed. Un es biju pārsteigts. First of all, it was an exciting, it was a fantastically exciting game. Tā bija ļoti aizraujoša spēle. It was like watching grass grow. Tas bija tikpat aizraujoši, kā skatīties, kā zāle aug. They were there for, and I'm not a football fan, but they were there for a long time, running up and down. You know, here they were. You know, these 20 fellows who were in desperate need of rest. Un es neesmu futbola fans, bet tur tie 20 džeki skraidīja pa to laukumu diezgan ilgi. Un viņi izskatījās tā, it kā viņiem nepieciešama atpūta. Desperate need of rest, running around. Viņiem ļoti bija nepieciešama atpūta, jo viņi visu laiku skraidīja. And in the stands were a couple of fat boys who really needed to be exercising, running around. Un skatītājos sēdēja pāris rasnāki čaļi, kuriem patiesībā vajadzēja to paskraidīt. Well, I was speaking for both of us. Es runāju par mums abiem. You might find this shocking this morning. Un jums varbūt tas liekas šokējoši šorīt. It was a madhouse to get into that game. Bija šausmīgi grūti tikt iekšā šajā stadionā. Guys were pushing and shoving Tur bija cilvēki, kas rīvējās viens gar otru just to get in the game. lai tikai tiktu uz to stadionu. And I thought to myself as I was getting shoved and pushed, Un tad, kad mani tur grūstīja un stumdīja, es pie sevis domāju, well, this is just like church on Sunday morning. tas izskatās tieši tāpat kā draudzes svētdienās. Maybe not. Varbūt ne gluži tieši tāpat. And there were far more men and women and children at that football game than apparently are here, and I'll bet in any other church in Riga this morning. Un tajā futbola spēlē bija vairāk vīru un sievu un bērnu nekā šajā draudzē, un es pieļauju, ka arī daudzās citās draudzēs šeit Rīgā. And while I was sitting there,
Un kamēr es tur sēdēju, sure that I was close to my last cold breath. un, protams, es biju līdz tuvu savam pēdējiem elpas vilcienam. How do we reach for Jesus all of these people? Kā lai mēs aizsniedzam šos te visus cilvēkus Kristum? How do we make a significant impact? Kā mums radīt tādu ietekmi šo cilvēku dzīvēs? And I thought, well, I think we probably should just repaint our sign and change the time of meeting. Un es domāju, ka varbūt mēs vienkārši varētu pārkrāsot to savu logo un nomainīt tikšanās laiku. If we're going to be like Jesus, Ja mēs gribam būt kā Jēzus, we're going to take the gospel, the good news, mēs ņemsim šo te labo vēsti out of the locked walls of our buildings no šīm te ieslēgtajām telpām and be like the first century church un būsim kā 1. gadsimta draudze and go to the streets. un iesim ielās. Now, I don't know how you would do that in your context, Un es nezinu, kā tas izskatās precīzi jūsu kontekstā, but I know if we don't, bet es zinu, ka ja mēs to nedarīsim, they will never be reached with the gospel. viņi nekad nedzirdēs evaņģēliju vēsti. Jesus' method, he went to them. Jēzus metode bija tā, ka viņš gāja pie viņiem. Are you? Vai tu esi gatavs to darīt? But he went to them with a specific purpose in mind. Bet viņš gāja pie viņiem ar tādu, viņam bija īpašs nolūks prātā. He took to them a message, Viņš nesa viņiem vēsti, an incredible message. pārsteidzošu, vienreizēju vēsti, A life-changing message. dzīvi izmainošu vēsti. And that life-changing message he records for us, and he went about all their towns and villages, Un tur ir pierakstīts šī te, dzīvi izmainošā vēsts, ka viņš devās uz visām viņu pilsētām un ciemiem, teaching and preaching. mācīdams un sludinādams. Teaching and preaching Mācīdams un sludinādams the gospel of the kingdom. valstības evaņģēliju. Teaching and preaching. Mācīdams un sludinādams. I've been a pastor and a professor for more years than some of you are old. Es esmu bijis mācītājs un pasniedzējs vairāk gadus nekā daudz no jums ir bijuši dzīvi. And I've always been just a little bit curious as to, what's the difference between teaching and preaching? Un es vienmēr esmu domājis par to, kāda tur ir tā atšķirība starp mācīšanu un sludināšanu. And then I read a scholar and a pastor who described that difference. Un es tad lasīju kādu mācītāju darbus, kurš paskaidroja šo te atšķirību. Now, I'm not sure that I totally agree with his observation. Varbūt es ne 100% piekrītu viņa novērojumiem, But I sort of think it's leaning in the right direction. bet man liekas, ka viņš tā kā sliecās uz pareizo pusi. Preaching Sludināšana is just teaching set on fire. ir mācīšana, kas ir aizdegta, tā kā degoša. But preaching is just teaching set on fire. Jā, sludināšana ir mācīšana uz steroīdiem. Ļoti labi, paldies. Jā. Teaching on steroids. Yes, teaching on steroids. Jā, mācīšana Indeed. uz steroīdiem. Tieši tā. Thank you, Carlos. Paldies, Kārli. By that I mean, Ar to es domāju. I've taught in the university and the seminary for 50 years. Un vairāk kā 50 gadus esmu mācījis dažādās universitātēs un semināros. Now, I know you're surprised at that because I only look 39. Es zinu, ka jūs esat pārsteigti, jo es izskatos 39 gadus vecs. Don't you dare laugh. Nesmējieties par to. So at 75, Un 75 gadu vecumā I began preaching and teaching at a very young age. man ir 75 gadi, tāpēc es sāku sludināt un mācīt ļoti jaunā vecumā. When I received my graduate degrees and began to teach in the university, Tad, kad es saņēmu savu
izglītības dokumentu, jā, tad es sāku mācīt universitātēs. It was more about helping students learn content, Un es vairāk centos studentiem iemācīt to saturu, to master the material. lai viņi iemācītos to materiālu. And I did that rather dispassionately. Un es to darīju ar tādu bezkaislīgu, Not a lot of emotion. bez daudzām emocijām. I was sort of like a pharmacy, simply dispensing the information. Es biju kā tāds aptiekārs, kas vienkārši izdalīja to informāciju. But when I began preaching, Bet tad, kad es sāku sludināt, there's an intensity tajā ir kāda intensitāte, that attends that as over against teaching. Let me rephrase this. There's an intensity in preaching that is not so true of teaching. Sludināšanā ir kaut kāda cita intensitāte, kuru mēs parasti nepiedzīvojam mācīšanā. That is to say, there's an element of persuasion. Tur ir kāds pārliecināšanas elements tajā visā. When we go about their towns and villages, we go with a sense of urgency, with a sense of energy, with a sense of persuasion. Kad mēs ejam uz viņu pilsētām un ciemām, mēs ejam ar tādu enerģijas pieplūdumu, ar tādu pārliecinošu pieplūdumu. There's a very difficult passage of Scripture. Ir kāda ļoti sarežģīta raksturvieta. It comes to us from the pen of the Apostle Peter. Un tā nāk no apustuļa Pētera rokas, rakstītās rokas. And it's really it's a hard text because it doesn't just apply to me or Carlos or Thomas. Un tur tas teksts ir ļoti sarežģīts, tāpēc, ka tas neatiecās tikai uz mani, uz Kārli vai uz Tomasu. I have to tell you this. Man jums tas ir jāpasaka. It applies to each of you sitting in the pews this morning. Tas attiecās uz ikvienu no jums, kas sēž šodien šeit krēslos. 1 Peter 3:15. 1. Pētera 3:15. Read that this afternoon. Izlasiet to šajā pēcpusdienā. And be ready at all times. Esiet visos laikos gatavi. To give an explanation. Dot tā kā pamācību, paskaidrojumu. To give a defense. Būt gatavi aizstāvēties. To everyone and anyone who asks of you. Ikvienam, kurš jums kaut ko varētu jautāt. Give an answer as to what you believe and why. Esiet gatavi sniegt atbildi par to, kam jūs ticat un kāpēc jūs ticat. And that applies to each one of you, not just to us. Un tas attiecās uz ikvienu no jums, ne tikai uz mani. The Bible says, Bībele saka, let the redeemed of the Lord say so. Lai tā kunga atpirktie to pasludina. Now, if God hasn't done anything for you, ja Dievs neko nav izdarījis tavā labā, well, you don't have to say anything. tad tev nekas nav arī jāsaka. But if he's done anything for Bet you, ja viņš kaut ko ir izdarījis tavā say labā, so. tad to pasludini, saki to anyone who citiem. asks you. Un saki to ikvienam, kurš tev to jautā. Speak of the life-changing message and the life change that Jesus brought to you. Runā par šo te dzīvi izmainošo vēsti un šo te izmainīto dzīvi, ko Dievs tev ir devis. Carlos, I've preached in a lot of churches. Kārlis, esmu sludinājis daudzās draudzēs. And I love this one the best. Un šitā man patīk vislabāk. Because I've been preaching, I don't know for how long. Un es pat es nezinu, cik ilgi esmu sludinājis šorīt. But that clock back there hasn't moved. Bet tas pulkstenis tur nav pakustējies. You people are in real trouble. Jūs esat nepatikšanās. How are we doing that time? Good. Yeah, it's... About all their towns and villages, from Remy to the pharmacy. Visās viņu pilsētās un ciemos no Rimī līdz pat aptiekai. With a sense of urgency and persuasion. Ar neatliekamības un pārliecināšanas sajūtu. Sharing the life-changing message. Stāstot šo te dzīvi izmainošo vēsti par Jēzu. Method. Metode. Message. Vēsts. What's the message? Kas ir tā vēsts?
The gospel of the kingdom. Valstības evaņģēlijs. Now, what does that word gospel mean? Ko tas vārds evaņģēlijs nozīmē? I can wait as long as you can. What does the word gospel mean? Ko tas vārds evaņģēlijs nozīmē? Anyone? Kāds no jums zina? Are you there? Vai jūs vispār klausāties? That's the good news. Ah, yes! Jā, pareizi. You have the A for the day. Tu saņem 10 šodien. You? Tu? You're still at a C minus. Tev vēl tāds knaps 5. The good news. Tā labā vēsts. Well, have you ever asked yourself the question? Vai jūs esat kādreiz sev uzdevuši jautājumu? If it's such good news, Ja tā ir tik laba vēsts, why are most of them opposed to it? kāpēc vairums no viņiem ir pret to? If it's such good news, Ja tā patiešām ir tik laba vēsts, why don't they think it is? kāpēc viņiem tā neliekās? They don't think the gospel is good news. Viņiem neliekās, ka evaņģēlijs ir labā vēsts. They think it's all about rules and regulations and mandates. Viņi domā, ka tas viss ir par likumiem un noteikumiem un prasībām. They think Viņi domā, that if God saw you having some fun, ka ja Dievs redzētu, ka tu nedaudz priecājies, He would squash you like a bug. viņš tevi saspiestu kā tādu You have any kukaini, neuzdrošinies te Obey all of the priecāties. rules, Paklausi visiem noteikumiem, all of the regulations, visām norādēm, all of the mandates, visām prasībām, every one of them. katru vienu And no if you fail tām. in one of them, Un ja tu pārkāp vienu, I am the policeman in heaven. I'll beat you to a pulp. es esmu policists no debesīm, es tevi sadautīšu zili zaļu. Now that sounds warm and embracing, doesn't it? Tā ir tāda mīloša un iekļaujoša vēsts, vai ne? If that's your view of what Christianity and faith is about, Ja tas ir tavs uzskats par to, kas kristietība un ticība ir, keeping all of the rules, kad mēs tikai un vienīgi sekojam visiem šiem te noteikumiem un cenšamies viņus ievērot, until he found the one that you didn't perform on, līdz kamēr viņš pamanīja vienu, kurā tu kļūdījies, and he will get you. un viņš tiks tev klāt. I don't know about you, Es nezinu, kā jūs, but that doesn't sound like good news to bet me. tas neizklausās kā laba vēsts man. What sounds like good news to me Labā vēsts priekš manis is the God who loves me, ir par Dievu, kurš man mīl, the God who cares for me. par Dievu, kuram rūp man dzīve. Yes, the God that disciplines me, Jā, protams, arī par Dievu, kurš mani disciplinē, but he Pārmāca. disciplines me for my good, bet viņš pārmāc mani, lai tas nākt man par labumu, that I may share his holiness. ka es varētu pieaugt viņa svētumā. That is a very difficult concept to grasp. Tas ir ļoti tāds grūts koncepts, ko satvert. Amazing grace. Nepelnīta žēlastība. How sweet the sound. Cik brīnišķīgi tās skaņas. That saved a wretch like me. Kas izglāba tādu nelietu kā mani. I have been a pastor for a number of years. Es daudzus gadus jau esmu mācītājs. And I was attending a Christian concert with one of the very popular groups in the U.S. Un es reiz apmeklēju kādas populāras amerikāņu grupas koncertu. And my wife and I were a bit late, and we had really good seats sort of down front. Un mēs ar sievu nedaudz kavējāmies, bet mums bija tādas labas biļetes tur priekšējās rindās. We were hurrying to our seats Mēs centāmies ieņemt savas vietas. when the group began to sing. Un šī grupa sāka savu uzstāšanos. And the lead singer Un šis te grupas vokālists began singing, and these were the words
first out of his mouth. Un viņš sāk dziedāt, un šie bija pirmie dziesmas vārdi. I am loved. Es esmu mīlēts, I am loved. esmu mīlēts. I can risk loving you. Es varu riskēt mīlēt tevi. And this line literally stopped me in my tracks. His next Un line. nākamā rindiņa burtiski lika man apstāties tur, kur es biju. Would you like to know what it was? Vai jūs gribētu zināt, kas tā par rindiņu? Would you like to know? Gribētu zināt? Yeah. Ja? Well, for those of you who'd like to know, listen up. For those of you who don't, just plug your ears. Tie, kas grib dzirdēt, klausieties, tie, kas negrib, tad aizspiediet ausis. Here's the line. Lūk šie te vārdi. The one who knows me best Tas, kurš mani vislabāk pazīst, loves me most. mani visvairāk mīl. Huh? Ko? The one who knows me best Tas, kurš mani vislabāk pazīst, loves me most? visvairāk mani mīl. I had lived my entire life not believing that. Es visu savu tā brīža dzīvi biju dzīvojis, neticot tam. I had lived my life hiding those things, Un bieži vien es slēpos no šīm te lietām. putting them in a dark closet in the back of my mind. Noliku tās tādā tumšā kambarī savu prāta aizmugurē. The one who knew me best, Tas, kurš man vislabāk pazīst, who opened that closet door and shined the light in there tas, kurš atvēra šī skapja durvis un iespīdināja savu gaismu tur, on every dirty, filthy thought and act I had ever done, un viņš apspīdināja savu gaismu uz ikvienu nekrietno, netīro, ļauno domu, kas ir man bijusi jebkad. loved me most. Un viņš man visvairāk mīl. That was the best news I ever heard. Tā bija vislabākā vēsts, ko es jebkad biju dzirdējis. Can I tell you something this morning? Vai es drīkst kaut ko jums If you don't get pateikt? anything else, Ja jūs neko citu no šī rīta neatcerēsieties, please get this. atcerieties šo. The one who knows you best Tas, kurš tevi vislabāk pazīst, loves you most. mīl tevi visvairāk. That's good news. Tā ir labā vēsts. The best news you've ever heard in your life. Tā ir vislabākā vēsts, ko tu jebkad savā dzīvē dzirdēsi. That God loves you Kad Dievs tevi mīl and cares for you. un viņam rūp tava dzīve. And he knows you can't perform well enough. Un viņš zina, ka tu nespēji performēt pietiekoši labi. He knows that you will fail. Viņš zina, ka tu izgāzīsies. But it's not about rules and regulations. Bet tas nav par noteikumiem un regulām. It's not about mandates and requirements. Tas nav par prasībām un noteikumu ievērošanu. It's about a personal relationship with a God who loves you, Tas ir par personīgām attiecībām ar Dievu, kurš mīl tevi. with a God who cares for you. Par Dievu, kuram rūp tava dzīve. I don't know if you're aware of it or not. Es nezinu, vai jūs par to zināt. God carries a picture of you around in his wallet. Dievam ir tava fotogrāfija, viņš viņu ielicis savā makā un And the nesā angels are līdzi. getting a bit tired of having to see it. Un eņģeļiem bišķīt jau ir apnicis skatīties uz viņu, uz to fotogrāfiju. The method, the message. Metode, vēsts. Would it make a difference to people if they knew that message, not just the rules? Vai kaut kas, kā jums šķiet, vai kaut kas mainītos šo te cilvēku dzīvē, ja viņi zinātu šo te vēsti un ne tikai par tiem noteikumiem? That's about a relationship with God through Jesus Christ. Ka tas ir par attiecībām ar Dievu caur viņa dēlu Jēzu Kristu. And God has your best interest at the center of his heart. Un Dievam rūp tava dzīve tik ļoti, ka viņš to ir ielicis savas sirds centrā. There's a method and there's a message. Ir metode un ir vēsts There's a motivation. un motivācija. Every day I pass them by. Katru dienu es eju garām viņiem. I can see it in their eyes. Es redzu to viņu acīs. Desperate people filled with care. Izmisuši cilvēki, kurus māca rūpes.
headed who knows where. Un viņi dodas sazin kur. Broken people, Salauzti cilvēki, broken lives. salauztas dzīves. People need the Lord. Cilvēkiem ir nepieciešams tas kungs. People need the Lord. Cilvēkiem ir vajadzīgs tas kungs. At the end of broken dreams, Visu salauzto sapņu beigās. He's an open door. Viņš ir atvērtās durvis. People need the Lord. Cilvēkiem ir nepieciešams tas kungs. And we have been commissioned Un mēs esam izsūtīti, to change our methods, lai mainītu mūsu metodes, to change the message that's about rules to a message about love and care. lai mēs mainītu šo te vēsti no tikai par noteikumiem uz vēsti, kas par rūpēm. And be motivated Un by the lost brokenness of people. un mūsu motivācijai jānāk no šo te salauzto un pazudušo cilvēku dzīvēm. In my career, I've been in over 100 countries of the world. Es savas dzīves laikā esmu apmeklējis vairāk kā 100 dažādas pasaules valstis. I wish you could walk with me this morning through and to the Pasar Andir. The what? Pasar Andir. Where is that? In Jakarta, in Bandung. Okay. Es gribētu, lai jūs šorīt dotos ceļojumā ar mani caur kādu no Indonēzijas vietām, Pasāru Bandī. In the inside of that city of 12 million people, Un šajā pilsētā, kurā dzīvo 12 miljoni cilvēku, there are 3.5 million stateless Chinese. dzīvo 3,5 miljoni ķīniešu, kuriem nav tā kā pilsonības, pavalstniecības. There is no infrastructure at all. Tur nav nekādas infrastruktūras. All hovels and tin sheds and one-room shacks. Visādas tur tādas būdiņas un teltis un vienistabas cinka, laikam, No electricity, būdiņas. Nav elektrības. no power, electric power, Nav nekādas elektrības, jā. no heating power. Nav nekādas apkuras. There is a culvert, like a concrete river that runs through the middle of it. A concrete river? Yeah, it's a culvert, we call it. I don't know. It's like a drainage ditch. Jā, but tur ir, it's made of concrete. tur ir tāds tā kā grāvis, kas ir veidots no cementa, pa kuru plūst kaut kāds ūdens. A woman will come out of a dirty, filthy hovel. Un kāda sieviete iznāks no netīras būdiņas. And she'll have a gayong and an ember, a bucket and a dipper. Un viņai būs rokās painis un tur kaut kāds smeļamais. And she will reach down into that filthy river and she'll pull up water Un viņa pasmels no šīs te netīrās upes and put it in her bucket. un pasmels ūdeni un ielies to savā spainī. And then she'll reach down with her hands and throw out the feces. Un tad viņa ar roku paņems un izmetīs no turienes izkārnījumus. And she'll brush her teeth with that. Un pēc tam viņa pucēs zobus ar šo ūdeni. She will wash her children with that. Viņa mazgās savus bērnus ar šo ūdeni. And the chances are her newborn child won't live past the age of 5. Un ir liela ticamība, ka viņas jaundzimušais bērns nenodzīvos vairāk kā 5 gadus. Every day she lives on the frayed edges of desperation. Un katru dienu viņa dzīvo uz izmisuma galējās robežas. I wish you could walk with me down a street in Bombay, India. Es gribētu, lai jūs kopā ar mani varētu iet pa kādu ielu Bombejā, Indijā. In the evening, Vakarā a woman and her
11-year-old daughter will be walking the streets with many others like her. Kāda sieviete un viņas 11 gadus vecā meita staigās pa pilsētas ielām tāpat kā daudz citi līdzīgi cilvēki viņai. She will lay out on the concrete walkway a thin blanket. Un uz ietves viņa izklās tādu plānu sedziņu. She will take dried out cow manure Viņa paņems izžāvētus govs ekskrementus in a small pot. un nelielu katliņu. She will light the cow manure. Viņa aizdedzinās šos te govs izkārnījumus She may have a small vegetable to put in the pot with some water. un kopā ar ūdeni viņa katliņā ieliks kādu dārzenīti. And that will be her dinner Un tās būs viņas vakariņas and her daughters. un viņas meitas That will be vakariņas. their only means of heat. Un tas būs vienīgais viņu siltuma avots. And after an hour or two, a man will walk down the sidewalk Un pēc kādām pāris stundām pa šo ietvi ies kāds vīrs and demand payment for her to sleep on the sidewalk. un prasīs samaksu no viņas par to, ka viņa guļ uz šīs te ietves. And if she fails to pay, Un ja viņa nespēs samaksāt, he may take her daughter viņš var savākt viņas meitu and sell her into sexual slavery. un pārdot viņu seksuālā verdzībā. We live in a desperately broken world. Mēs dzīvojam izmisuši salauztā pasaulē, Where the good news of Jesus Christ needs to be taught and needs to be preached. kur labā vēsts par Jēzu, tai ir nepieciešams būt sludinātai un mācītai. I'll invite people to go with me to these places. Es bieži vien aicinu cilvēkus līdzi, apmeklējot šīs te vietas. And oftentimes they'll say something like, well, you know, Dr. Sam, if I'm going to pray about this and ask God to give me a heart of compassion. Un viņi bieži vien man saka, mācīties, es lūgšu Dievu par šiem cilvēkiem, lai viņš man dod žēlastības pilnu sirdi. That God would give me a heart of mercy, then I'll go. Lai Dievs dod man šādu žēlastības sirdi, tad es došos pie viņiem. But God really has to move and give me the gift of compassion and mercy. Bet Dievam tiešām ir jāiekustina tā mana sirds un jādod šī žēlastības dāvana. And they will never go. Un viņi nekad nedosies pie šiem cilvēkiem. Because they have it backwards. Tāpēc, ka viņi to ir sapratuši aģgārni. They have it, the cart before the horse. Viņi ir likuši vezumu zirgam priekšā. The text tells us that Jesus went about their towns and villages preaching and teaching the gospel of the kingdom and healing all kinds of diseases. Šī raksturvieta mums saka, ka Jēzus devās uz viņu pilsētām un ciemiem, sludinādams un mācīdams labo vēsti un dziedinādams viņus no visādām kaitēm. Listen now. Ieklausieties. And when he saw the multitude, Un kad viņš redzēja cilvēku pūļus, he had compassion on them, viņš iežēlojās par tiem, for he saw them as sheep without a shepherd. jo viņš redzēja, ka viņi ir kā avis bez gana. If you want compassion, Ja jūs gribat līdzjūtību, don't sit in this building and pray for it. nesēdiet šajā ēkā un lūdzat par to. Walk to the pharmacy, walk to Remy's, Aiziet uz aptieku, ejiet uz Rimī, walk the streets of Bombay, staigājiet pa Bombejas ielām, Bandung, Bandungu ielām and see the multitude. un ieraudziet ļaužu pūļus. I don't mean just look at them. Un es nesaku, ka tikai vienkārši apskatiet viņus. See them Ieraugiet viņus. as Jesus saw them. Tieši tāpat kā Jēzus redzēja viņus. Then you'll have a heart of compassion. Tad jums būs žēlastības pilna sirds. And then you'll be Līdzjūtības. motivated
to adopt a different method. Un tad jums būs motivācija pieiet tam visam ar citu But metodi. it begins with this motivation of compassion. Bet tas sākās no šīs te līdzjūtības motivācijas. In a few moments, Pēc dažiem mirkļiem we're going to leave. mēs dosimies prom. You're going to walk or drive a car. You're going to be out in the community some way or another. Jūs iesiet ar kājām vai brauksiet ar mašīnu, jūs būsiet apkārtējā sabiedrībā. I wonder, Un es gribu zināt, will you see them? vai jūs viņus redzēsiet, Really see them? patiešām ieraudzīsiet. Broken people living fear to fear. Salauzti cilvēki, kas dzīvo no bailes uz baili. Laughter hides their silent cries. Smiekli noslēp viņu klusās raudas, And only Jesus hears. un tikai Jēzus tās dzird. People need the Lord. Cilvēkiem vajadzīgs tas kungs.